Jā, ļoti cienījamā Saeimas priekšsēdētājas kundze, cienījamais deputāts, godātie deputāti. Ārlietu ministrija ar šo priekšlikumu aicina ievērot labas likumdošanas principu un nodrošināt pilnvērtīgu konvencijas denuncēšanas seku izvērtēšanu. Šajā izvērtējumā tajā skaitā rēģējot uz investoru, uz starptautisko partneru, uz starptautisko organizāciju un arī uz pilsoniskās sabiedrības paustajiem viedokļiem. Mūsu ieskatā konvencijas denuncēšanas sekas nav pienācīgi izvērtētas ne likumprojektam pievienotā anotācijā, ne arī līdzinējās Saeimas diskusijās. Kāpēc mums tā liekas? Nav analizēti starptautisko organizāciju atzinumi par Latvijas pievienošanās konvencijai, kā piemēram Konvencijas uzraudzības komitejas jeb Grēvijo dialogs ar Latviju. Tāpat arī nav analizēta denuncēšanas ietekme uz tautsaimniecību, proti uz investīciju vidi, kas ņem vērā dažādus tiesiskuma indeksus un tiesiskos procesus valstī. Par to vairāk kārt gan ārlietu ministrija runāja komisijas sēdēs, gan arī finanšu ministrija runāja, gan arī ārvalstu investoru padome bija nosūtījusi viedokli. Un visas šīs institūcijas atzina to, ka potenciāli ietekme varētu būt. Tāpat arī līdz šim nav atspoguļotas veiktās konsultācijas, jeb šajā gadījumā drīzāk jāsaka neveiktās konsultācijas ar sociālajiem partneriem un pilsonisko sabiedrību. Paskatoties uz anotāciju, mēs redzam, ka tur nav arī pienācīgi izvērtēti apsvērumi, kāpēc likumdevējs viena sasaukuma ietvarās maina nostāju, vēlas denuncēt konvenciju, kā arī tajā iekļauto faktu atspoguļojums ir selektīvs. Un kāpēc ir selektīvs? Anotācijā tiek ignorēts fakts, ka ministru kabinets šī gada 7. oktobrī izskatot informatīvo ziņojumu par konvencijas par vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē novēršanu un apkarošanu īstenošanas progresu, pieņēma lēmumu, ka ministru kabinets atbalsta Latvijas dalības turpināšanu konvencijā un neatbalsta Latvijas izstāšanos no konvencijas. Šādu lēmumu ministru kabinets pieņēma ievērojot likuma par Latvijas Republikas starptautiskajiem līgumiem 12. pantu, kas nosaka, ka ministru kabinets ir atbildīgs par starptautiskajos līgumos paredzēto saistību izpildi. Tāpat arī anotācijā nav atsauces uz ministru kabineta 24. gada 19. decembrī pieņemto plānu vardarbības pret sievieti un vardarbības ģimenē novēršanas plāns 24. un 29. gadam un tā izvērtējuma rezultātiem un salīdzināmiem datiem. Bet tam ir būtiska nozīme, analizējot tās saistības, ko mēs uzņemamies saskaņā ar konvenciju. Un tāpat arī nav atsauces uz Satversmes tiesas 21. gada 4. jūnija spriedumu, kas ierosināta pēc 21 Saeimas deputāta pieteikuma, atzīstot konvencijas normas par atbilstošām Satversmes 91. pantam. Jā, un anotācija ir arī teikts 1.4. punktā, ka likumam nav tiešas ietekmes uz valsts budžetu un pašvaldību budžetiem, kaut arī vairākas ministrijas un organizācijas ir norādījušas, ka šāda ietekme var veidoties un šāda prasība īstenībā saskaņā arī ar Saeimas kārtības rulli attiecas uz jebkuru tiesību akta projektu. Un šajā sakarā patiešām uzskatot, ka laba likumdošanas prakse diemžēl nav ievērota un tiek balsots par likumprojektu, kurš nav pienācīgi izvērtēts, es arī piedāvāju šajā priekšlikumā uzdot ministru kabinetam 6 mēnešu laikā no likuma spēkā stāšanās izvērtēt denuncēšanas ietekmi uz tiesību normu sistēmu, kas mums ir spēkā valstī, uz valsts budžetu un pašvaldību budžetiem, uz sabiedrības attīstību, uz tautsaimniecības attīstību, uz atbilstību mūsu starptautiskajām saistībām. Dārgie deputāti, tas tiešām, mūsuprāt, ir svarīgi, jo denuncējot kādu konvenciju, tas tiešām notiek ļoti reti. Denuncēšana un pievienošanās ir divi dažādi procesi, un arī to ietekme ir ļoti dažāda. Un kāpēc ir 6 mēnešu periods, tas ietekmes novērtējums, viņam būtu jāaptver daudzas jomas, līdz ar to ir vajadzīgs arī laiks, lai vairākas ministrijas to sagatavotu. Un tāpēc arī saistītajā priekšlikumā, kas ir 16. priekšlikums, es minu, ka atbalstot 9. priekšlikumu paredzētu arī pienākumu iesniegt Eiropas padomes ģenerālsekretāram paziņojumu par konvencijas denuncēšanu pēc ietekmes novērtējuma sagatavošanas izskatīšanas Saeimā. Paldies!